Es sveicu visus holokosta upura piemiņas ceremonijas dalībniekus. Šodien mēs atzīmējam 80 gadus kopš ebreju masveida iznīcināšanā sākumā Latvijā. Pirmkārt, es vēlētos pateikties šīs virtuālās ceremonijas iniciatoriem un organizatoriem, kas ļauj mums godināt holokosta upuru piemiņu pat COVID-19 dienas. Izraela dzīvojušie Latvijas izcelsmes ebreji kopā ar jums atzīmē 80 gadus no tās dienas, kad bija nodedzināta Rīgas korālā sinagoga. Kopā ar jums un kopā ar visiem Latvijas izcelsmes ebrejiem, kas dzīvo visā pasaulē, mēs šodien atzīmējam to traģisko dienu, kad Latvijā sākas masveida ebreju iznīcināšana. Mūsu sāpes nav mazinājušas, un nav mūsu sirdis vietas piedošanai tiem, kas nogalināja vairāk nekā 74 tūkstošus Latvijas ebreju, ne ārajām, ne cukuram, kā arī nevienam no viņu palīgiem un rokas puišiem. Mēs šo upuru pēcnācēji esam šodien atbildīgi par to, lai mūsu tuvnieku, mūsu brāļu, māsu, vecāku un bērņu piemiņa Latvijas pilsētas un ciemos būtu iemužināta uz laiku laikiem. Mēs nekad neizmirsīsim, ka viņu zveriski nogalināja vācu fašisti un viņi vētēja palīgi. Ir jārūpējas par to, lai mūsu tautas brāļu bojājies vietas būtu ierikoti memoriāli un uzcelti trūkstošie piemiņekļi. Vēlamas arī memoriālas plāksnes iekartošana vietas, kur bija ebreju skolas, dievnāmi, kultūras un sabiedriskas iestades. Lai Latvijas ebreju iznīcināto kopienu piemiņa saglabtos Latvijas un visas pasaules vēsturē. Mēs Izraēlā zinām, ka pateicoties dažādu organizāciju un privātu personu iniciatīvai, Latvija tiek iekartoti memoriāli. Mēs ceram, ka Latvijas valsts iestažu atbalsts un līdzdalība palīdzēs šī mērķa īstenošanai. Mēs augstī vērtējam holokosta piemiņas akciju 30. novembrī Rīgā un citas pilsētās, kā arī centienus ieviest holokosta mācības skolas. Šodien, atskaitot 80 gadus no Latvijas ebreju holokosta sākuma, mēs aicinām visus labos gribas ļaudis piedalīties cīņā pret jebkuram antisemitisma un rasisma pārbaudībām, jebkura zeme, jebkura laika. Paldies!